Man atkal un atkal patīk pārdomāt vai vienkārši apzināties, kāda Dieva priekšā es dzīvoju un staigāju. Un es saprotu, ka mūsu Dievs ir, viņš ir varens Dievs, mēs to pieminam. Viņš ir arī radītājs, un tad es saprotu, ka viņš ir radītājs ne tikai visam, kas ir redzams, bet visam, kas ir neredzams. Viņš ir radījis debesis un debesu debesis. Viņš ir pār visam tam, viņš ir radījis zemi un visu, kas uz tās, un jūru, visu, kas tajā. Viņa priekšā nav nekā apslēpta. Viņš ir tāds, kurš ir vienlaicīgi visur, un viņš zina visas lietas. Viņš ir tāds, kurš spēj visu, kurš ir radījis ausi un dzird ikvienu, viņš ir radījis aci un redz ikvienu, viņš mūs pazīst visos sīkumos. Līdzīgi jau mēs nākot iekšā, iespējams, arī pamanījāt, rakstiet, ka pirms jau mēs tikām radīt, viņš jau bija mūs, viņš jau mūs pazina, un viņš jau bija nolicis kādam mērķim. Tajā gadījumā Lejā viņš bija aicinājis viņu par pravieti. Un man patīk to arī atgādināt, kad es nāku Dievu priekšā, ka tiešām viņš ir liels Dievs. Un kad viņam nav neviena lieta neiespējama. Kad mēs atnākam pie viņa, ir skaidrs, ka viņam viss pakļaujas. Ja viņš kaut ko pasaka, tam ir jānotiek. Ja viņš kaut ko ir izplānojis, tas viennozīmīgi piepildīsies. Lai kā mēs domātu, ko mēs gribētu, kādi būtu mūsu plāni vai griba, viņš piepildīs savu plānu, viņš piepildīs savu gribu. Un man ir ļoti liels iedrošinājums. Tad, kad esmu to atkal un atkal apzinājies, ka es tāda Dieva priekšā stāvu, nākt pie viņa ar pateicību, nākt pie viņa ar lūkšanām, nākt ar savām vaidzījumām, ar savām situācijām. Piekrītat, ir vieglāk, kad mēs apzināmies, kāda Dieva priekšā mēs stāvam. Jo mēs varam piemirst, mēs varam vienkārši aizmirst, mēs varam nākt kā pie Dieva, vienkārši kā pie Dieva, kā pie radītāja, kā pie tēva arī, protams, kurš mūs pieņem, bet dažkārt tas, kas viņu raksturo, mums palīdz mūsu prātam, mūsu dvēselei, arī tā kā, nu, vērsties pie viņa tādā ticībā, paļāvībā, ka tiešām notiks un mainīsies lietas. Tā varētu būt, vai ne? Piekrītat? Amen. Viena no trim rakstvietām, un tā ir 1. Pētera 2, 5 līdz 6, 1. Pētera vēstule 2. Nodaļa, 5. 6. pants. Es aicinu, ka jūs varat atvērt, un ja iespējams arī droši pierakstam, vai šeit daudzi no jums pieraksta? Vispār tā, ka dzirdat vārdu, ne tikai šodien, bet vispār. Jā, ir kāds rodas. Nu, paceļam tā, ritīgi augšā tā. O, jā, jau ļoti labāk. Es tā nevaru pateikt, tā ir seja vai plaukst. Un cik no jums, kas pierakstat, cik no jums pārlasat to? Tā augstāk to. Pēkšņi ceļās otru roku, ne tik augstu. Kaut kas notika. Labi, 1. Pētera 2, 5 līdz 6. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem, garīgu namu un topiet par svētu priesteru saimi, nesot garīgus upurus, kas Dievam ir patīkami caur Jēzu Kristu. Jo ir rakstīts, redzi, es lieku cijānā izredzētu dārgu stūra akmeni, un kas tic uz viņu, nepaliks kaunā. Dievs ir paredzējis, ka mēs vispirms jau saprotam un apzināmies, ka mēs esam dzīvi. Viņš ir paredzējis, ka mēs esam dzīvi, un pretstats dzīvi ir miris, beigts, pagalam. Viņš ir paredzējis, ka mēs esam dzīvi. Un lai mēs kļūtu dzīvi, mums ir jāatgriežas pie viņa. Un atgriešanās pie Dieva, mēs jau atkal un atkal to sakam, bet tā ir tāda patiesība, kas mums ir atkal un atkal jādzird. Ka mēs atgriežoties no grēkiem, atgriežoties no vecās dzīves, mēs vairs nedarām tā, kā mēs esam darījuši iepriekš. Mēs nožāvājam savus grēkus, mēs uzticām Dievam savu dzīvi, un mēs lūdzam viņam piedošanu par saviem grēkiem, un vairs tā nedarām. Mēs izmainām savus ieradumus, izmainām savu runāšanu, valodu, rīcību, mēs to izmainām pa 180. Ja pirms tam mēs darījām nepareizi, mēs grēkojam, tad atgriežoties pie Dieva, mēs to nožēlojam un mainām savu rīcību. Un tur parādās tie atgriešanās augļi arī. Un tāpēc, kā rakstīts arī romiešiem 10.9.10, tur bija, jo ja tu ar savu muti apliecināsies par savu kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzcels no mirušiem, tu tiks izglābts. Jo ar sirds ticību panākam taisnību ar mutes liecību pestīšanu. Ja, tātad mums ir svarīgi, ka mēs apliecinām Jēzu par mūsu kungu un glābēju. Un tas ir tas sākums, kad mēs atgriežamies un topam dzīvi. Ja, tātad neatgriežoties, mēs paliekam tajā stāvoklī, kas mums atnes nāvi. Un tas tā ir mūsu izvēle, neredz, kad mēs varam izvēlēties neatgriezties pie Dieva. Kad vienkārši mēs sakam viņam nē, un tas savukārt atnes pazušanu.
Tikai ticot uz Jēzu, kā to stūrakmeni, kā mēs lasījām šai rakstvietā, izredzētu dārgu stūrakmeni. Tikai tad, kad mēs ticam uz viņu, mēs nepaliekam kaunā. Ik viena cita ticība, ik viena cita paļaušanās atstās kaunā. Ik viens no mums paliks kaunā, un ik viens, kurš neatgriezīsies un neuzticēsies Jēzum kā tam pašam pamatam, visa gudrības sākumam, visa iesākumam, paliek kaunā. Un tas ir tas, atkal, kas ir mūsu ziņā izdarīt izvēli un paļauties tomēr uz viņu, kā uz pestītāju, kā uz vienīgo ceļu patiesību un dzīvību. Tāpēc mūsu ziņā ir uzticēties Jēzum kā visa pamatam. Jo ir teikts arī, ka visi ceļi reiz locīsies Dievu priekšā. Ticīgs, neticīgs, vienalga visi cilvēki, pilnīgi visi cilvēki, kas ir dzīvojuši, visi ceļi locīsies Dievu priekšā. Un ik viena mēle atzīst, ka Jēzus Kristus ir kungs Dievam Tēvam par godu. Viņš ir kungs, visi to sapratīs, visi to redzēs, visi to zinās, vairs nebūs neviena jautājuma. Cik gan vēl jau vairāk mums atliek sludināt to vēsti? Cik gan vēl jau vairāk mums atliek tajā dalīties? Jo tas stāvoklis bez viņa, bez paļaušanās uz tā pamata, ir pazušanas stāvoklis tāds. Viņš ir diezgan drošs, viņš ir ļoti drūms, viņš ir gaužām bēdīgs. Tas ir maigi sakot. Un, bet šī šodienas vēsts ir ļoti iepriecinoša patiesībā. Lai arī es sāku. Man ļoti patīk, kad mēs iesākam, arī šodien, kad mēs runājam, patiesībā ir tik vien tāds visa pamats. Jēzu, tas viss ir par tevi. Jēzu, tas viss ir par tevi. Ja viņa nav šeit, ja viņš nav mūsu pestītājs, mēs vēl te esam sanākuši kopā. Tāpēc slāva Dievam, šī ir labākā diena, šī ir labvēlīgā diena, šis ir pestīšanas laiks. Šodien ikvienam vēl ir iespēja atgriezties un uzticēt viņam savu dzīvi. Tātad, kad notiek šī uzticēšanās, tad mēs kļūstam dzīvi. Un tad ir tā interesanti, kad mēs šeit lasījām, kad kā dzīvi akmeņi, mēs esam kā dzīvi akmeņi, ko viņš no kā mēs tiekam uzcelt kā garīgu namu un topam par svētu priesteru saimi. Un interesanti, kā viņš mūs kā dzīvus akmeņus saliek kopā. Iedomājieties, ja mēs esam dzīvi akmeņi. Nu tā, man liekas, nereti, paņemot divus akmeņus, atrodam divus akmeņus, mēģinam viņus salikt kopā. Nu, nereti, tur paliek tikai tāda pieskare. Nu tā, ziniet, riņķa līnija, un ja tur pieliek taisni klāt, nu labākā gadījumā viens punkts saskarās, kā tur kaut ko var uzcelt. Kā tur kaut ko var sastiķēt kopā, jautājums. Bet to var izdarīt tikai Dievs. Un noteikti, ka viņš to arī dar, jo viņš tā ir pateicis. Tātad mēs esam tādi, nu, teiksim, tādi interesanti. Viņš atrod mūs kā tāds akmeņus, un tā interesanti savieno kopā. Ja mēs tā, es gan neaicinu šobrīd skatīties uz tiem interesantiem akmeņiem pa labu un pa kreisi. Mums varētu rasties jautājumu, kā tas iespējams. Un tomēr Dievs saka, ka mēs esam viņa dzīvā Dieva nams. Un 1. Samuēla, 14:1-4, mēs ejam tālāk. Tātad pirmā lieta ir apzināties, ka mūsu stāvoklis ir tas, ka mēs esam paredzēti, ka mēs esam dzīvi. Mēs esam dzīvi, kas pazīst viņu, kas uzticas viņam kā tam pašam pamatam, kā tādam stūra akmenim visam, visai mūsu dzīvei. 1. Samuēla, 14:1-14. 1. Samuēla, 14:1-14. Un nolasīšu. Kādā dienā Jonatāns Saula dēls sacīja savam puisim, kas nesa viņa ieročus. Pirms es lasīšu tālāk. Tur ir cīņa starp Saulu un viņa karaspēku un plānojas cīņa un starp filistiešiem. Un tad sākas šis stāsts. Tātad kādā dienā Jonatāns Saula dēls sacīja savam puisim, kas nesa viņa ieročus. Nāc, mēģināsim tuvoties filistiešu sardzei, kas atrodas tur pretējā pusē. Bet savam tēvam viņš nekā neteica. Sauls bija apmeties Gibejas ārmalā zem granātkoka, kas atrodas Migronā. Un karotāja, kas bija pie viņa, varēja būt ap 600. Tur bija arī Ahituba dēls, kas bija Šīlo svētnīcas, tā kunga priestere Ēļa, dēla Pinehasa dēla Ihaboda brālis. Pavisam vienkārši. Un nesāja efodu. Bet ļaudis nezināja, ka Jonatāns bija aizgājis, bet pie šaurās pārejas, kurai Jonatāns lūkoja tikt pāri, lai nokļūtu filistiešu sardzē tuvāk, atradās divas smailas klints radzes. Viena šai pusē, otra viņā pusē. Viena smailas vārds bija Bocets, bet otrai vārds bija Sene. Viena stāvis lejās uz ziemeļiem pret Mikmašu, otra uz dienvidiem pret Gibeu. Tad Jonatāns sacīja savam puisim ieroču nesējam, nāc,
Dosimies tur pāri pret šo neapgreizītās tautas sardzi. Varbūt tas kungs dos mums veiksmi, jo tam kungam neviens nevar aizliegt izcīnīt uzvaru vai nu ar daudz vai ar maz ļaudīm. Tad viņi ieroči nesaistam sacīt, dari itin visu, kas tavā sirdī, jo es eju droši, redzi, es iešu tev līdzi, jo es esmu vienis prāts ar tevi. Tad Jonatāns sacīja, redzi, mēs dosimies tur pāri pie tiem vīriem, un mēs viņiem parādīsimies negaidot. Un ja tie mums uzsauc stāviet mierā, kamēr mēs pie jums nonāksim, tad paliksim stāvam savās vietās un nekāpsim augšā pie viņiem. Bet ja gadītos, ka tie mums saka, nāciet augšā pie mums, tad kāpsim augšā, jo tas kungs tos ir nodevis mūsu rokā, un tā ir mums zīme. Kad tie abi pēkšņi parādījās filistiešu sardzē, tad filistieši sacīja, redzi, ebreji nāk ārā no alām, kur tie bija paslēpušies, un sardzes vīri sauca Jonatānam un viņa ieroču nesējam sacīdam, nāciet pie mums augšā, mēs jums dosim labu mācību. Tad Jonatāns sacīja savam ieroču nesējam, kāp man pakaļ, jo tas kungs ir tos devis Izraela rokā. Tad Jonatāns rāpās ar rokām un kājām augšā, un viņu ieroču nesējas aiz viņa. Un tie krita Jonatāna priekšā, un viņa ieroču nesējas pēc tam tos nonāvēja pavisam. Un šajā pirmajā kaujā, ko izcīnīja Jonatāns un viņa ieroču nesējas, krita 20 vīru uz tik liela lauka gabala, ko vērš jūks apar pusdienā, kas bija apmēram 2023,43 kvadrātmetri. Apmēram 10x 20 metri. Apmēram tāda platība. Bet stāsts ir par to, šī nākamā lieta, ka mēs esam paredzēti būt kopā. Mums ir nepieciešams, ka mēs ejam ar kādu kopā, ka mēs kādam spējam uzticēties. Un šajā gadījumā tepat ir šī rakstvieta, es domāju, viņa ir zīmīga, ne tā vienkārši ir iespējams, ka daudz labākas rakstvietas, kas parādītu, cik daudziem ir jābūt kopā. Un kas attiecinātu varbūt vēl vairāk uz draudzi. Bet šajā gadījumā tas bija pat nāves jautājums, dzīvības nāves jautājums, ka viņš nebija viens. Mums ir tik svarīgi, ka mēs saprotam, ka mēs neesam paredzēti būt vieni paši. Es neaicinu būt tikai divi paši vai trīs paši. Es aicinu būt tā, kā mēs lasam, ka viņi dienas bija kopā, viņi bija daudz, bet mums ir jābūt kopā. Dievs ir paredzējis, ka mēs esam kopā un kādam spējam uzticēties. Un tas mums ir vajadzīgs arī, lai pastāvētu un arī, lai stātos pretī un uzvarētu kādas apstākļas, kādas situācijas. Un viņiem bija nepieciešams, vienam otrs bija nepieciešams. Viņi nevarēja patiesībā viens pats to izdarīt. Un lai viņi varētu kopā kādas lietas darīt, viņiem vispār bija jābūt kopā, viņiem bija jābūt vienā prātā. Ja, jo arī šis ieroči nesējas teica, ej, es iešu ar tevi, mēs esam vienā prātā, es darīšu to, ko tu vēlēsi. Viņi bija tātad vienā prātā, un viņi bija kopā, un viņi bija vajadzīgi cits citam. Un ziniet, tas dzīvais akmens arī tev pa labi un pa kreisi, un pat iespējams tas, kas ir priekšā, tev ir vajadzīgs. Iespējams. Nu, īstenībā jau noteikti. Jūs varat apsīties pa labam, pa kreisi uz tiem dzīviem akmeņiem. Un varbūt pat priekšā tas arī varētu būt pat derīgs. Iedomājieties, un kad Dievs jūs var salikt, mūs var salikt kopā, tikai tā, kā viņš to var izdarīt, tas jau ir kaut kas unikāls. Un ziniet, viņiem bija jāuzkāpī kalnā. Un viņi bija vienā prātā, un viņi uzkāpa kalnā, un viņi uzvarēja šo cīņu. Bet iedomājieties, kad mēs esat kāpuši pa kalniem, Kurš ir kāpis pa kalniem, tā pastaigais tā kārtīgi, ja? Ir bijuši ļoti labi. Mēs zinām, ka patiesībā ir atšķirība, vai mēs ejam pa līdzenu ceļu, vai mēs kāpjam kalnā. Nu pat, zinu, vai miesā vai ārpus miesas, nezinu, bet divi vīri bija Izrēlā. Un viņi nostaigāja vienā dienā 18 km izrādās. Un kāds no viņiem bija stipri sagurs, jo bija jākāp kalnā augšā un lejā. Un stāsts ir par to, ka uzkāpjot kalnā un pārvarot kādas grūtības, pat kopā, viņiem vēl atlikt cīnīties. Viņiem bija jābūt kopā. Viņi nebūtu bijuši kopā, viņš varēja uznest savus ieročus, varbūt uzvilkt savus ieročus. Nevelti viņš uzkāpis pirms, un viņš spēja sākt cīnīties un karot. Un pēc tam ar ieroču nesējis visu to vēl piebeidz, jo savādāk viņš iespējams neuzvarētu. Ir tik liela atšķirība, ka mēs kopā pārvaram šķēršļus, un vēl pēc tam esam spējīgi stāties pretī ienaidniekam un viņus uzvarēt.
Tāpēc mums ir nepieciešams. Mums ir nepieciešams, ka esam kopā. Amen? Piekrīti? Tā varētu būt? Es domāju, mēs to arī varam piedzīvot. Un ziniet, tā jau ir, ka laiks jau ir tāds interesants. Mēs ļoti daudz iespēju ir nebūt kopā. Ļoti daudz iespēju ir vienkārši visu redzēt attālināti, piedalīties attālināti. Un tāpēc mums ir jāpieliek piepūli, lai mēs būtu kopā. Lai mēs būtu tie dzīvie akmeņi, ko Dievs saliek kopā. Jo, nu, līdzīgi arī mēs varētu pieminēt to pašu Nehemiju, kuram bija jāatjauno Jeruzalemes mūri. Un arī viņš nekad to nebūtu iespējas izdarīt viens pats. Arī tur viņam bija jābūt saprašanai, kas ir jādara. Un tur bija vesels pūls ar cilvēkiem, kuri bija ar mieru kopā ar viņu celt. Kaut arī tas apdraudēja viņu dzīvības. Jā, mēs zinām, viņi turēja vienā rokā ieroči, un ar otru roku viņi strādāja un cēla un atjaunoja. Un viņiem ļoti labi viss veicās. Viņi neņēma prātā tos ļaunos nolūks, tos draudus, ko viņiem draudēja. Un viņiem viss izdevās, jo Dievs vienkārši viņus sargāja, viņus svētīja, deva gudrību, un viņi bija kopā. Tas noslēpums. Tātad otrā lieta ir, ka mums ir labi un pareizi, ka mēs esam kopā. Un trešā lieta, ka par to pašu, ka mums varētu šķist tiešām, kā lai savieno tik dažādas mūsu. Ja mēs esam kā tie dzīvie akmeņi, kā lai mūs savieno kopā, mēs esam tik dažādām formām. Piekrītat? Bet iespējams, ka Dievs saka, tieši tāds man dar. Tieši tādus es varu salikt. Un man gribas pieminēt, es pieminēšu kāds piemērs. Un, ziniet, ja mēs esam, ja mums liekas, ka es esmu kā Mozus, jūs varat uz sevi to attiecināt, tad viņš teica, izvēlies kādu citu, sūti kādu citu. Es raustu valodu un man grūta runa ir. Un es jau īstenībā, man 80 gadi jau ir. Es varētu jau pensijā būt īstenībā. Un ko Dievs saka? Ne, tieši tevi es esmu izvēlējies. Tieši tu būsi tas, kurš varētu izvest kādu tautu un izglābt kāds pāris miljonus. Ja domājaties arī, ja jūs attiecināt, es aicinu, ka jūs attiecināt uz sevi, ja jūs sakat, ka jums ir grūta valoda, jums varbūt ir tāds vecums, vai jums liekas, kad sūti kādu citu, tad iespējams Dievs saka, tevi es lietošu. Lai izglābt kādu miljonu vai divus. Un tad arī ķēniņš Sauls, pirms viņš kļūpa par ķēniņu, viņš bija tāds, kurš slēpās. Viņam bija bail. Viņš paslēpās starp mantām, lai viņu neatrastu. Un Dievs saka, šitas derēs. Es varētu viņu uzticēt veselu tautu pavadīt. Tā tad Dievam der. Viņš saka, der. Arī tāds, kurš baidās, viņam der. Abrahams un Sāra, arī viņi varēja teikt, mēs esam jau tik veci, kā tur Sāra vēl iesmēja par to, ko Dievs saka. Dievs saka, tieši laikā kādu veselu nāciju varētu piedzimt jums. Gribat? Un viņš saka, es to izdarīšu. Es esmu izvēlējies jūs. Pat ja mums liekas, kad viss jau ir miris, Dievs saka, derēs. Īstais, īstie cilvēki. Kad Sauls, kurš bija Pāvils pēc tam, viņš bija tāds, kurš nicināja draudz, kurš smējās par ticīgajiem, kurš bija priecīgs, kad viņus nogalināja. Un turpat kāds pēc tam teica, iebilstot Dievam Ananiju, viņš saka, nē, lai viņš paliek akls. Viņš taču ir duls cilvēks. Viņš mēģina visus ticīgos iznīcināt, draudz iznīcināt, vajā vien pēc otru. Dievs saka, ideāli, šito te čali es ņemu un lietoju. Viņš būs man derīgs. Ja mēs kādreiz arī esam bijuši tie un varbūt kaut kur esam, kas nicina Dievu darbu, kas esam smējušies par to vai nicinājuši vai pat kaut kādā mērā pretojušies un darījuši, Dievs arī mums saka, derēs. Viņš saka, derēs. Es varu izveidot, es izdarīšu. Tieši caur tādu cilvēku. Varbūt mēs sakam, ka mēs esam tik vien vienkārši kā vien daļa no apustuļiem, jo viņi bija vienkārši un nemācīti ļaudis rakstīts, ja? Vien daļa. Un Dievs saka, super, es varētu viņiem uzticēt visu varu par ļauniem gariem, celt augšā mirušus, dziedināt slimus. Ja jūs sakat, es esmu vienkārši cilvēks, kā lai viņš mani lieto, tad Dievs saka, tu esi tas, ko viņš izvēlas. Arī tu esi tas, kam viņš ir paredzējis, ka tu vari dziedināt slimus, celt augšā mirušus, izdzīt ļaunos garus, sludināt evaņģēliju. Tieši tu tad. Tieši es. Un varbūt šis tāds
ko es labprāt iespējams atkārtošu. Varbūt tu dzīvo tuksnesī un tu ģerbies kamieļus pa uz drēbēs un ēd siseņus un kamiņu medu. Tātad varbūt tu dzīvo tuksnesī un varbūt tas ģerbies kamieļus pa uz drēbēs, ēd siseņus un kamiņu medu. Derēs. Arī tāds derēs. Ja tev liekas, ka tev nav nekas derēs, un viņš saka, nu, tu varētu būt praviets. Ha, gan drīz vai satvainojies. Tas nebija tā plānots, es gan sapratu, ko es tagad pateicu. Bet lai tā ir, ja tā jau, lai tā ir. Varbūt tu esi bagāts. Bagāts kā tas muitnieks, vai kā arī Matejs. Arī, ja, no muitniekiem. Viņš saka, super! Tu varētu pierakstīt, iespējams, evaņģēliju, kurš ilgs tūkstošiem gadu, kur cilvēki lasīs un sapratīs un nāks pie ticības. Ja domājies, Dievam viss ir iespējams. Varbūt mēs esam dumpīgi un spītīgi kā Izraela tauta. Viņš saka, ļoti labi, es tikšu galā. Es zinu, kā viņus salikt kopā, es zinu, kā viņus lietot. Varbūt, ka mēs vēl esam bērni vai kā bērni. Un Jēzus, ko viņš saka? Tieši šitādi man dēr, tādiem ir vesela debesu valstības, es sagatavojos. Viņi tajā var iet un staigāt jau tagad. Varbūt tu esi bāren kā Ester, un Dievs saka, derēs. Es varētu izglābt veselu tautu caur tevi. Viņai nebija tāda doma, viņai nebija nekādu mērķi. Nevienam no šiem cilvēkiem sākotnē nebija tāda, es kļūšu par šo vai to, lai piepildītu. Nē, Dievs izraudzīja. Dievs pateica, vienalga, kur tu biji, vienalga, ar kur tu dzīvi. Viņš saka, derēs. Varbūt arī mēs esam bijuši tie, kas aizliedz Jēzu, līdzīgi kā Pēters. Vienreiz, otrreiz, trešoreiz, kaunās viņu vārdu dēļ. Un ko Jēzus saka? Viss kārtībā. Stiprin ticīgos. Es tev uzticēšu patiesībā, tu varētu vadīt draudzi. Es tev dodu, tu drīksti. Pat, ja tu esi aizliedzis viņu, pat, ja tu esi smējies par viņu, viņš saka, derēs. Varbūt mēs esam kādā brīdī vai kādās lietās neticībā kā Toms, arī tur Jēzus saka, viss kārtībā. Arī tu esi derīgs. Arī tev es salikšu kopā un viss ir ļoti labi. Varbūt mēs esam trūcīgi kā tā atraitne sareptā. Un Dievs saka, ļoti labi, tu parūpēsies par praviešiem. Tu būs par svētību praviešiem. Vai tas nav lieliski, ko Dievs dara? Viņš paņem katru un lieto. Varbūt mēs esam jauni kā Dāvids. Un viņš saka, derēs. Mēs varētu nogāst kādu Goliātu. Un likt apklust pretiniekiem. Un svinēt kāds liels uzvars. Es domāju, ka mēs patiesībā visi tur ietilpstam jau. Un tās ir tikai tās lietas, ko es šobrīd sapratu, ko es labprāt jums pieminēšu. Prasot Dievam, ko mums runā, par ko mums pārdomā, šīs ir tās lietas, ko es arī pieminu, es vairāk arī nepieminēšu no tām, bet es domāju, mēs jau šeit, patiesībā, ik viens esam trāpīts jau. Ja kāds no mums gribētu teikt, ka vai es vispār varu būt derīgs un kā Dievs man varētu lietot, tad Dievs saka, derēs. Mēs esam kļuvuši dzīvi, jo mēs esam uzticējušies Viņam. Viņš mūs ir salicis kopā un mēs kļūstam par tā dzīvā Dieva namu. Un viņš saka, tu esi derīgs. Viņš zinās, kā savietot. Viņš zinās, kā lietot. Viņš zina, uz ko viņš mūs aicina ikvienu. Tātad mums var nebūt nekas, un mums var būt patiesībā viss no šīs pasaules. Un arī viss, kas ir pasaulē. Pat cik skārbi tas būs, miesas skārības, atskārības, dzīves lepnības. Pat ja mēs tajā būtu kaut kur iekrituši vai kaut kur dzīvot, Dievs jau nalga saka, viņš var tevi izvilkt ārā. Viņš patiesībā saka, ka mēs esam kā izraudzītie ārā, kā eklesija, kā draudze. Viņš mūs ir izvedis ārā no pasaules. Viņam vajag mūs pašus. Viņš ļoti mūs mīl. Un tu, ik viens esi īstais, tu esi ļoti ārkārtīgi derīgs viņam un dārgs. Un Mateja evaņģēlijā 13. Nodaļā pēdējā rakstvieta, Mateja 13:45-46. Mateja 13:45-46. Tur ir teikts, vēl debesu valstība līdzinās tirgotājam, kas meklēja dārgas pērles un atradis vienu sevišķi dārgu pērli, nogāja, pārdeva visu, kas tam bija, un nopirka to.
Mēs mēdzam viņu attiecināt uz sevi, ka mēs esam tie, kas atrod Dievu vai atrod Jēzu un esam gatavi pārdot visu. Es gribētu to nedaudz pagriezt tieši pretēji, jo nereti mēs neesam tie, kas esam jau nogājuši un pārdevuši un iemantojuši. Bet es domāju, ka ja mēs apskatāmies, ka Dievs to ir izdarījis, jo viņš mūs atrada par tik vērtīgiem, ka viņš atdeva pašu dārgāko par mani un par tevi. Viņš atdeva Jēzu Kristu, kurš nomirt par mūsu grēkiem. Viņš atdeva savu dēlu, lai viņš nomirt, lai iziet cauri visām tām mocībām, lai viņš nomirt par mūsu grēkiem, lai mēs varētu dzīvot. Mēs esam tas visdārgākais. Viņš ir izdarījis visu, lai mūs iemantot. Iedomājieties, tur ir jābūt kaut kādai emocijai, es domāju, klāt. Mēs esam no nāves pārgājuši dzīvībā. Tas stāvoklis, kurš ir pazušana, mūžīga pazušana, mūžīgs stāvoklis bez Dieva, bez radītāja, bez tās viņa klātbūtnes attiecībā, tur, kur mēs esam tagad ieaicināti, tai mūžīgā dzīvībā, Dieva valstībā jau tagad. Mēs esam ļoti dārgi viņam. Un tā ir labā vēsts patiesībā. Diezgan priecīga patiesībā. Jā. Mums varētu tā nešķist kādā brīdī, ka mēs esam tiešām aicināti un kad viņš mūs var lietot, bet Dievs saka, ka mēs esam derīgi. Viņš arī mums atgādina, ka viņa domas nav mūsu domas un viņa, mūsu ceļi nav viņa ceļi. Ja viņš arī neuzlūko cilvēku, kā mēs uzlūkojam, viņš uzlūko sirdi. Un tāpēc arī mēs neko nespējām noslēpt viņu priekšā, un viņš zina vislabāk, kā mūs lietot un kā mēs esam derīgi. Un tas, ka mēs esam derīgi, mēs nu pat dzirdējām, viņš var ikvienu no mums lietot savam mērķim, savai gribai. Mēs esam derīgi? Kā jums liekas, jūs arī esat derīgi tāpat? Jā, es arī es domāju, ka viņš var man lietot vēl. Un es varu iedrošināt, varbūt, jūs varbūt varat pagriezties, pateikt, tu esi derīgs, derīga? Droši? Nu, posukat vēl kādam. Un iespējams, priekšā tas arī ir derīgs. Tu arī esi derīgs. Jā, es esmu pārliecināts nu jau, ka mēs esam derīgi. Mēs tiešām esam derīgi Dievam. Un kam mēs esam derīgi, mēs jau esam radīti jau kā viņa godam. Mēs esam radīti viņa līdzībā. Mēs esam paredzēti, ka mēs esam arī viņa liecinieki no sākta laika līdz beigām. Un, ziniet, bija tāds vīrs, Dereks Prins. Viņš kā skolotājs ar ļoti lielu ietekmi, ar dažādā veidā kalpoja visā pasaulē. Un viņš savā laikā viņš liecināja tādu stāstu, viņš atgriezās armijā pie Dieva, viņš piedzīvoja Dievu, uzticēja viņam savu dzīvi armijā. Un kādā brīdī pēc tam viņš domāja, kad viņš jau bija savas mācības, arī tur beidzis jau un ko, viņš teica, Dievam ļoti ar mani paveicies. Man ir augstākā izglītība, es esmu filozofs beidzis, es protu dažādas lietas. Un pēc kāda laika viņš saprata, laikam es kļūdījos, jo Dieva acīs, tās pasaules vērtības un pasaules gudrība, patiesībā viņš saka, ir muļķība. Un tā ir patiesība. Ne tas, ka mums ir jābūt muļķiem pasaulē. Nē. Ir laba gudrība, mums viņa ir jāmāk lietot. Bet tā nav lieta, ar ko mēs varam lepoties. Tāpēc, lai mums neienāk tāda prātā doma, es no gan esmu tas īstais, ko Dievs tūlīt lietos. Dievs redz mūs, viņš mūs pazīst vislabāk. Līdzīgi kā šis muitnieks un farizējs Dievu namā. Jā, viņi apgāja Dievu lūgt un šis muitnieks sit pa krūtīm un saka, Dievs, esi man grēciniekam žēlīgs. Un muitnieks savukārt, oh, jā, paldies Dievs, neesmu kā šīs, un es tur galvēju, un desmitā tiesa, un tas, un vēl. Ir forši, ka mūsu sirds stāvoklis ir pazemība vienmēr. Un Dievs redzēs, ka visvienkārši, viņš arī zina, ka visvienkāršāk tādu ir arī lietot, ka mēs esam gatavi, mēs esam pakļaujušies viņam, un gribam darīt viņu prātu. Tāpēc, jā, tāds mazs atgādinājums nebūt lepniem, bet būt pazemīgiem. Āmen. Nu, turpat vai āmen? Jā, es pa daudz jau runāju, jā?
Tātad mums visiem vēl ir patiesībā labs derīguma termiņš. Ja? Mēs vēl visi esam normālā iepakojumā, viņš vienalga, ja mēs vēl elpojam, viņš saka, mēs esam derīgi. Un no viņa tad arī salikt kopā, tāpēc, lai mums nav nicināšanas. Ziniet, ja viņš no dubļiem varēja izveidot kaut ko tādu, kas ir pēc viņa tēla un līdzības, viņš noteikti ar mums var kaut ko labu darīt. Un mums ir jāgrib, mums ir jāsaka, es arī to gribu. Mums ir jābūt gataviem, ka viņš arī to darīs, jo nereti viņš jau aicina. Nereti Dievs jau mūs ir uzrunājis un teica, es tev aicinu. Tu drīksti sākt, tev vajag sākt kādas lietas. Ir kaut kam jāmainās, kaut kas ir jāuzsāk vai jādara, vai mēs paši zinām pie sevis. Un šeit pat arī mēs arī noslēgsim, ar lūkšanu. Un es gribētu aicināt, kad arī, ja jums ir tāda, šobrīd varbūt tad atziņa, varbūt, ja ne vēlme, tad mēs varētu lūgt pēc tās gribēšanas, pēc tās vēlēšanās. Dievs, tu zini, kur es esmu, cik forši es esmu, vai arī cik, Dievs, tu redzi, kurā purvā es esmu, vai cik zinoši, nezinoši, vienkārši bagāts, nabags, atraitnē, bārenis, vai jebkādā citā vienā, Dievs, tu zini. Bet jūs redzat, mēs pieminējam tikai kādus no tiem piemēriem, kad viņš saka, ik viens no jums esat derīgs. Un tāpēc arī mans iedrošinājums šodien ir ikvienam. Mums ir iespēja kļūt dzīviem, ja mēs vēl tādi neesam, bet es ticu, mēs lielākā daļa esam. Ja kāds vēl nav uzticējis savu dzīvi Jēzum kā glābējiem, šodien tas ir jāizdara. Un arī pat, ja kādi skatās, lai skatās un arī pārdomā. Un ja kāds no arī jums, kas esat šeit vai klausamies, vēl saka, es vēl neusticos, es vēl nedomāju tā. Saka, šī ir tā diena, mums rītdien nepiedara. Stāvoklis bez Dieva ir pazušanas stāvoklis. Neviena cita nav, kas izglāb no grēkiem. Neviena. Un tāpēc pat nedraudot ne ar debesīm, ne ar elli, es saku, ir jāatgriežās. Mums ir jāatgriežās pie Dieva. Un tas ir kas pirmais. Tātad mēs esam dzīvi. Mēs esam dzīvi, viņš ir salīdzis mums kopā, viņš ir paredzējis, ka mēs esam kopā. Draudze, mājas grupas, ticīgo sanākšanas kopā. Mums to vajag, viņš ir tās paredzējis. Un trešā lieta bija, kad mēs par to, ka mēs atgādinām sev, ka viņš ik vienu no mums var lietot, unikāli. Unikāli. Un ceturtā ir palikt pazemīgiem. Ja, un prasīt arī viņam to. Un pat tā mēs drīkstētu aizlūgt. Un ja jūs arī vēlaties, ka Dievs jums iedot to gribēšanu tad, vai saprašanu, uz ko viņš aicina, kā viņš jūs ir paredzējis lietot, tad mēs tagad lūksim par to. Un es aicinu, ka tajā lūkšana laikā jūs Dievam arī varat parādīt to savu gribēšanu ar tik vien daudz kā pacelt roku. Tur nav jābūt paceltai tad pilnībā, bet tā, lai jūs saprotat, ka jūs pats izdarat to izvēli, ne tikai savā prātā, bet ka seko kāda rīcība, vismazākā rīcība, mēs pie sevis varam pacelt roku. Dievs, es arī gribu. Dievs, rādi man, dod saprašanu. Es arī esmu no tiem dzīviem akmeņiem, es lūdzu lieto man, saliec man kopā. Ieved man, ja es neesmu kādās sadraudzībās vai kalpošanā vai mērķī tavā vai gribā. Vai... Labi, lūksim. Es domāju, ka smaids parādās daudzos, jo diezgan īsi bija. Ja? Mēs parunāsim ar tev mājās vēl. Padziļināt. Ar paskaidrojumiem. Labi, debes tēvs, mēs tev pateicamies, kungs, kad arī šodien kā draudzi varējām sanākt kopā. Es pateicos, kungs, ka tu mūs esi iedrošinājis. Tēvs, tu esi rādījis un atgādinājis, kungs, savu vārdu. Paldies, kungs, ka tu mūs esi paredzējis, kungs, kā par dzīviem un nemirušiem. Kungs, tu esi paredzējis mums kā par akmeņiem, kungs, kuri no sevis uzceļ šo garīgo namu. Kungs, tev namu, debes tēvs. Paldies tev, kungs, ka tu esi mums sev atklājis, tu esi mums sev darījis zinām. Kungs, un ne jau mēs tev, kungs, meklējām vai mīlējām pirmie. Kungs, tu mūs mīlēji vispirms. Tu esi tas, kas mūs aicināja pie sevis. Tu, debes tēvs, mums dev mūžīgo dzīvību. Tu, kungs, esi mūs izrāvis no nāves valstības. Tu, kungs, mums šodien esi devis, ka mēs dzīvojam mūžīgi un neaiziem pazušanā, nenonākam ellē. Kungs, paldies, debes tēvs, ka mēs šodien varam tev uzticēties. Kungs, un mēs to daram.
Kungs, es uzticos Tev, tās mēs uzticamies Tev. Mēs, Kungs, apzināmies, Kungs, ka bez Tevis, Kungs, mēs nespētu, Kungs, pastāvēt. Bet paldies Tev, ka Tu, Kungs, esi mūs stiprinājis. Paldies, ka Tu mums esi devis savu svēto garu. Kungs, mēs pateicamies, ka tā ir, Kungs, tas ir Tavs apsolījums, ka Tu esi ar mums līdz pasaules galam. Jēzu, paldies Tev. Paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev. Mēs tiešām pateicamies, Kungs, Tev. Kungs, un paldies, Kungs, ka Tu mums atgādini, ka mums vajag arī citam citu. Dievs, Tu esi paredzējis, ka mēs kā akmeņi neesam vien paši, Kungs, bet ka Tu esi paredzējis, ka mēs viens otru Tevs ar viens ar otru savienot. Un es domāju, šeit, Kungs, tiešām ir Tava gudrība. Te ir, Kungs, Tavs darbs, ka Tu, Kungs, ar tām mīlestības saitēm savieno. Kungs, un lai tā ir vēl vairāk. Lai tā ir, Kungs, ka mēs paši pakļaujamies, ka mēs paši pieslienamies Tevs cits citam, Tevs, lai mēs tiktu vispār savienot, lai mēs tiktu, Kungs, kopā Tevs salikt, lai mēs, Kungs, arī varētu tad arī pastāvēt, lai mēs varētu pārvarēt grūtības un uzvarēt ik vienu ienaidnieku, ik vienu uzbrukumu. Debes Tevs un vienalga uz cik lielu vai maz platību, un vienalga, Kungs, vai ir daudz vai ir maz spēkiem. Kungs, Tu mums dod tad uzvaru. Dievs, paldies, ka Tu mūs esi salīdzis. Tu esi aicinājis, Kungs, ikvienu būt ar ticīgiem, arī draudzē, Kungs, kādā vietējā draudzē, vienā otrā. Tiešā, Kungs, paldies, ka Tu esi svētījis, ka arī šajā vietā, šajā pilsētā ir daudz iespējas, Kungs, nāk kopā. Tevs, paldies Tev, Kungs. Jēzus vārdā, Tevs, mēs Tev pateicamies. Kungs, un paldies, ka Tu, Kungs, mums atklāts ar savu vārdu. Kungs, vai kādu mēs būtu, vai stostītos, vai nabag, vai bagāt, vai vec, vai jaun, vai jeb kādā veidā ar kādiem trūkumiem, vai šķiet vispār nederīgi, Dievs, Tu saki, derīgs. Tēvs, es pateicos, Kungs, ka Tu saki, es viņu esi izraudzījis. Šāds man der, lieliski, ideāli. Tu, Kungs, visu to paņem un lieto, Kungs, savam godam. Kungs, un ne kaut kā pieticīgi pat. Debes Tēvs, Tu pat Tēvs tautas izved no viņiem ārā. Tu Tēvs svētī, Kungs, tūkstošus un miljonus. Dievs, Tu Tēvs dari brīnumainas lietas, Kungs, ka cilvēki Tēvs izdara kādas lietas, kas tūkstošiem gadu Tēvs vēl ir saprotamas un ņemamas, Kungs, un par svētību. Tēvs, paldies Tev, ka arī mēs šeit esam, un neviens patiesībā nedrīkstam teikt, ka mēs esam nederīgi. Kungs, Tu izdarīji visu. Tu nomir par mums, Jēzu. Tu izlēji savus asins, lai mēs būtu derīgi. Tu mūs atpirk vispirms Tēvam. Un tad arī, Kungs, Tu saka, Tu mūs lieto. Tu arī mūs saka, Tu mūs sūti. Kungs, Tu esi paredzējis, Kungs, ka mēs kā tie ticīgie, Kungs, ejam, Kungs, un esam par lieciniekiem Tev, Kungs. Ik viens savā vietā, savā veidā, Kungs, un tomēr Tavam godam katrs. Tēvs, paldies Tev. Kungs, es arī lūdzu, Kungs, ka nav neviena, Kungs, ka neienāktu Tēvs lepnība. Es lūdzu, Kungs, ka manī nebūtu tāda lepnība vai paša taisnība. Dievs, vai kaut kur augstprātība. Tēvs, paldies Tev arī tur, Kungs, Tava gudrība ir, ka mēs kopā esot, ka neļausim cits citam Tēvs arī paaugstināties. Kungs, jo Tavs vārds vienīgi ir paaugstināts. Tavā vārdā, Kungs, mums vienīgi ir pestīšana, mums grēka piedošana. Kungs, Tu esi tas, Kungs, kas ceļ savu draudzi. Kungs, Tu to dari joprojām šķīst un tīri un sagatavo kā līgā. Kungs, paldies Tev. Mēs arī lūdzam, Kungs, ka Tu turpini to darbu. Kungs, visu lieko mēs lūdzam, paņem to projām, Kungs. Paņem prom no draudzes, Kungs. Lai ir Tavs prāts, lai Tava griba šeit notiek. Kungs, un visām jaunām lietām, kurām jānāk. Kungs, tad, kad Tu pateiks, es Tevi ņemu, Tu esi man derīgs. Kungs, lai tās jaunās lietas atnāk. Lai mēs esam tām gatavi, Kungs. Un pat, ja mēs nebūtu gatavi, Kungs, vienalga, lai tās atnāk. Lai Tavs prāts notiek un ne mūsējas. Kungs, un Tu redzi, Kungs, ka mēs arī šai brīdī, Kungs, izdarām to izvēli. Mēs gribam, Kungs, būt Tev derīgi. Tās pat, ja mums liekas, paldies Dievs par to darbu, kas bija, tad tomēr mēs, Kungs, negribam pie tā palikt. Kungs, lai tās lietas, kas ir pagājušas, lai ir. Kungs, lai tā ir, Kungs, ka mēs ejam tālāk, ka mēs sagaidām jaunas lietas. Kungs, ka mēs apzināmies, ka Tu spēji visu un ikvienu no mums. Tu, Kungs, gribi un vari Tevs paņemt un lietot savam godam. Tās paldies Tev. Es lūdzu, Kungs, tagad arī ikvienam no mums. Kungs, kas esam atsaukušies Tev. Kungs, ka Tu ieliec Tēvs to pārliecību. Kungs, ka Tu uzrunā mūsu dvēseli, mūsu garā, Kungs, to ieliec Tēvs to savu gribu, Dievs. To pamudinājumu, to nojautu. Debes Tēvs savu vārdu, kādu atgādinājumu. Kungs, kādu atgādinājumu par pravietojumiem, par aicinājumiem, par kalpošanām. Kungs, ka Tu to atgādini un saki, nē, es joprojām Tevi esmu izraudzījis. Joprojām es Tevi esmu paredzējis, ka Tu tiksi lietots. Dievs, paldies Tev. Paldies, Kungs, ka mēs visi, Kungs, esam Tev derīgi. Tu mūs esi aicinājis, Tu esi uzticams, Kungs, un es lūdzu, Kungs, ka šai brīdī, Kungs, ka mēs vēl būsim Tavā klātbūtnē kādu brīdi. Kungs, ka Tu arī runā uz mums. Dārgais Svētais Gars, paldies Tev. Paldies, Kungs, ka Tu gribi runāt. Paldies, Kungs, ka Tu arī runā. Tu tās runā uz saviem bērniem. Ne tā, ka viņi nesaprast. Ne tā, ka, Kungs, viņi nezinātu, kas tas ir.
Es lūdzu, kungs, ka tu iedod tās tādu vārdu, kungs, priekš ikvienu no mums. Kungs, lūdzu. Es pateicos, kungs, ka tu atjauno arī šo ekipējumu, kungs, kas mums ikvienam ir vajadzīgs. Kungs, paldies tev tās. Paldies, kungs, par to patiesības jostu, kungs, ko tu atkal var salikt tās, atpakaļ tās, ko tu palīdz mums sakārtot. Kungs, paldies tev par to ticības vairogu. Paldies, kungs, par tām patiesības bruņām, par tām taisnības bruņām. Kungs, paldies tev, kungs, par pestīšanas bruņu cepuri. Tās, lai tās visas, kungs, nostiprinās, lai tās dabas tās tiek atjaunotas. Kungs, kur tas ir bojāts tās, lai tas atjaunojas. Kungs, kur ir vajadzīgs šis gars zobens, vēl, lai tas pieaug tās, lai tas notiek tagad, kungs, jo mums ir paredzēts arī pastāvēt un uzvarēt, kungs. Paldies tev tās. Kungs, es tev pateicos, ka arī šie apavi kalpošanai ir evaņģēliem tiek apauti. Kungs, paldies tev, lai tā ir tās. Kungs, vēl vairāk, kungs. Jēzus Kristus vārdā, lai aiziet visas šaubas. Viss, kas nāk, lai nomākt, lai nākt, lai nozakt uzreiz jau Jēzus vārdā, mēs to neļaujam. Mēs pateicamies, kungs, mēs pieņemam tavu vārdu, mēs pieņemam, kungs, tavas domas. Paldies tev, kungs. Es pateicos, kungs, ka tas arī bija arī šajā dienā, kungs, kā sēkla, kungs, kur iekrīt tās sirdītās, ar kuru mēs dzīvosim, kungs, ka viņa sāks augt. Un paldies, kungs, ka tu dod spēku augšanai, kungs. Paldies tev. Jā, kungs, paldies tev. Es pateicos, kungs, ka nāks atspirkšanas laiks arī. Vēl vairāk, kungs. Tās paldies, ka tu noskumušas iepriecini, kungs. Paldies tev. Es pateicos, kungs, ka arī no šīs dienas ceļās pateicības tās pie tevis. Paldies tev, kungs, ka tu, kungs, saņem arī pateicības arī šai brīdī. Tās paldies tev, slāva tev, kungs, paldies par tavu darbu. Paldies tev, kungs. Paldies, kungs, ka tu arī aizver, kungs, ik vienas liekas durvis. Nebez tās, ka tu aizver ik vienu ceļu, kungs, ka tu tās atklāji to, kungs, kā nepatiesi, kā nepareizi. Kungs, un tu norādi tās uz to, pa kuru mums ir jāiet. Paldies tās, ka paliks vaļā tās durvis, kungs, kurām mums ir jāiziet cauri. Kungs, paldies tā. Es pateicos, kungs, ka tas nebūs grūti. Es pateicos, kungs, ka mūsu izvēles nebūs grūti pieņemtās. Jo, kungs, tu mums atklājies. Tu, kungs, mums esi pamudinājis. Tu, Dievs, esi ielicis to saprašanu, tās to pārliecību. Paldies, kungs, ka mēs to saskatām skaidri un varam tās izdarot izvēles, tās sākt iet pa to. Iziet cauri tās šiem durvīm. Tās sākt tās darīt tos, ko tu mudini, tās aicini, atgādini. Kungs, paldies tev. Tad arī pacelt noteikti balss arī ar kādu saprašanu, kādu atziņu vai lūkšanu. Jā, droši esat iedrošināt. Tas nekas, ka viņi spēlē. Droši varam pacelt balss. Thank you.
arī šodien, kungs, ir atgādi, ka viņam iedot maizi, kungs, ar ko dalīties, kungs, ka viņam ir ko dot, viņš ir devējis. Tās paldies Tev, kungs, ka kādam Tēvs to atgādi, kungs, ka jāturpina vai jāsaka, Tēvs meklē, kungs, jo Tu iedevsies visu, kungs, lai meklētu, kungs, kā tāds instruments, Dievs, lai meklētu un atrastu, Dievs, lai izcelt ārā. Kungs, paldies Tev, paldies, ja es to arī saku, kungs, ka no akmeņiem Tu spēji, ka Tēvs spēja radīt pat Abrahamam bērns, kungs, paldies, kungs, ka no necīvām, no šķietām mirušām lietām Tu dari dzīvību, kungs, Tu radi dzīvību. Tēvs, paldies Tev, kungs, ka paldies, ka mēs neesam miruši, kungs, neviens no mums arī nav mirst, kungs, paldies Tev, ka Tu vari Tēvs, ka Tu to jau dari. Liecības, kur tā kā Ieps teica kādā pantā 27. Šis dziedās un cilvēku priekšā sacīs, es grēkoju, taisnību sagrozīju, bet man netika atdarīts. Mēs tik daudzās situācijās dzīvē patiesībā esam pelnījuši pērienu. Un tās liecības, kur brauc bez tiesībām un redz, kā man paveicās, nu pasaulē viņas neizklausās īpaši labi. Bet tās arī liecības, kur es apzinos, ka Dievs mani sargāja. Ir tās liecības arī, kur
mēs lasām 2. Mozes no 10. Nodaļā, kur kungs teica Mozum, ej pie faraona, jo es esmu nocietinājis viņu un viņu kalpu sirds, lai darītu pie tiem savas zīmes, lai tu varētu stāstīt saviem dēliem un dēlu dēliem, ko esmu darījis Ēģiptei par manām zīmēm, ko es pie tiem esmu darījis, lai jūs zinātu, ka es esmu kungs. Reizēm arī kādas liecības, kur kaut kam ir jānotiek, lai vienkārši Dievs pagodinātos. Lai tieši no šejienes izskanētu tas vārds, kas nes slavu. Un tāpēc man es ļoti gribētu dzirdēt kādas liecības, ja viņas nav standarta viskārtībā. Būs galīgi traki, paņemsim ārā. Bet, kad jūs nākat un aplieciniet to un pagodiniet Dievu, cik viņš ir bijis žēlīgs, un stāstiet arī tās, kur nav šie tie labie rezultāti, bet bija kaut kam jānotiek, lai Dievs būtu pagodināts. Es baigu uzdevumu laikam uzliek, jā. Labi, mikrofons ir, un varbūt, ka kāds ceļās un sāka kaut kas notikties. Ne? Ja nav nekas normāli, viskārtībā arī uz ielām kā gāja var pastāstīt arī vispārreiz. Es stāvēju lidostā pie kasēm, un es jautāju daudz, kāpēc, kāpēc. Man ļoti patīk ceļot, un tā ir viena no tām lietām, kurai es tiešām savu visu, kas man ir kaut kādu līdzekļu, es viņus atlicinu, es kaut ko krāju, es par to sapņoju, es par to domāju, un reizēm tā arī sanāk, kad ir kāda iespēja kaut kur paceļot. Un šoreiz bija sanācis tā, ka mēs sapratām ar sievu, ka nu, tur ir opcija tā kā vēl pat divas vai trīs reizes kaut kur aizbraukt, bet izterēsim to vienai reizei, bet ar bērniem. Jo kas var būt vērtīgāks kā piedzīvojumi, kas tiek dalīti ģimenē un kas tiek piedzīvot ģimenē. Un izvēlējāmies braucienu, lai tas būtu silti, lai tas būtu labā viesnīcā, tādā nozīmē, ka milzīga un baseinu un vispārējais, lai būtu tā kā priekš citiem, ne tā kā priekš sevis, varbūt tur vienkāršāk, bet tā kā priekš citiem. Un saplānojam, un šis laiks mēs katru dienu skaitījām, telmalā skaitījām, ka nevis šodien ieskaitot, un nevis to pēdējo dienu, lai sanāk vēl mazāk tās dienas skaits, līdz tam, ka mēs brauksim. Un ziniet, man viens draugs saka, kur ceļot, nu, un vēl naudu tērēt par to. Laikam tāpēc viņam ir provietojums, ka viņš ceļos vairāk nekā ar futbolu. Bet es tajā reizē vienkārši nosmējos, jo man krāja konta nosaukums ir ceļojumam. Tas ir vienīgais, kam es krāju. Un mēs ierodamies lidostā un gribam nodot savu bagāžu un mums pretī jautā, kur jūs dokumenti. Mēs rādām ID kārtas, bet viņi saka, kur jūs pass. Un ceļošanai derīgs dokuments ir tikai pass uz konkrēto valsti, kur mēs dodamies. Un mēs esam braukuši 2 stundas, un līdz izlidojumam 2 stundas, bet izrādās, ka bērnam pat vispār nav pass kā tāds. Ziniet, tur stāv tie 2,5, jo telma tur danco apkārt un gaida, kur ir lidmašīna, kurā viņi tūlīt kāps. Un tur stāv tie 2,5 noraudājušies, kas saprot, ka ceļojums beidzās ar vēl neiesākoties. Un ziniet, tad ir 2 opcijas. Vienmēr ir 2 opcijas. Viena ir pateikt un padoties un teikt, ka Dievs tā gribēja. Viņš gribēja pāraudzināt manas vaļas prieks, viņš gribēja pateikt, ka vaļas priekam nav tāda nozīme, ka krāšana un atlicināšu ceļošana, tas nav būtis, tas nav svarīgi. Viņš gribēja man kārtīgi pārmācīt. Tā būtu bijis viena tāda teorija, no kā būtu veidojusies kaut kāda reliģija vai vēl kaut kādas man mācība vai vēl kaut kas. Bet bija tā otrā puse arī, ka es zinu, ka manam tēvam pieder viss, kas uz zemes un viss, kas ir šeit, ko es redzu, ko es neredzu, tas pieder viņam. Un kas viņam var prasīt?
Un tā es tur pa to lidos vestibilu tur staigāju, lūdzu mēlēs, tur sieva kādā brīdī vēl apsauc, ka es pa skaļu to daru, jo tur pie tā lodziņa, kur tie kaut kas varbūt risināts par to, ko nu tagad darīt, tur es tur izceļos ar savu lūkšanu mēlēs. Un man vienīgā lūkšana ir bīkungs, jā, tev viss pieder. Man lai tikai viena risinājuma. Un šī varbūt arī nav tā liecība, kur es teikšu, ka jā, es pastījos zem krēslu un tur bija paciņa naudu, vai mēs pieteicāmies uz kādu citu lidojumu un jūs bijat 10 miljonais lidotājs un jums ir atkal ceļojums bez maksas. Nav šīs liecības, nav šie notikumi. Bet mums bija opcija pārtraukt pasākumu. Bet mēs izvēlējāmies, ka mēs gribam turpināt to, kas bija paredzēts. Un mēs lūdzām kungu, lai ir risinājums. Un nāca risinājums ar to, ka mēs varējām izvēlēties kādas citas lidojumas. Tas nozīmē, ka mēs 4 lidojumus vienkārši pazaudējām. Un tajā mirklī mēs iztērējām visu savu ceļojumu budžetu, lai nopirkt jaunas biļetes. Un mēs ceļojām daudz vairāk stundas, varbūt kā tas bija ieplānots, lai nonāk galamērķī. Bet man liecība bija par to, ka lai arī mēs iztērējām visu savus iekrājumus tajā pirmajā stundā, mums nekā netrūk. Mēs piedzīvām pilnīgi visu. Pilnīgi visu programmu, ko mēs gribējām dzirdēt. Gan zooloģiskos dārzus, gan akvaparks, gan uzbraukt trešajā augstākajā vulkānā pasaulē, gan redzēt šo zemi, gan visu to, kur mēs esam, uz ko mēs bijām gatavojušies. Mēs to visu piedzīvojam. Un nekā netrūk. Tas, laikam, arī tas, ko es gribēju šodien jums pateikt, ka vienmēr ir šie divi ceļi. Izveidot kādu reliģiju vai kaut kādu versiju par Dievu darbu vai Dievu raksturu. Vai tomēr saukt un neatlaisties. Jā, esiet svētīti. Jūs varētu runāt arī daudz īsāk, netika sentimentāli, netika, jā, visas liecības ir ļoti labas. Esiet tie dzīvie akmeņi, ko nāk. Es tieši gribēju teikt, tad, kad jūs gads pieminējat par dzīviem akmeņiem, jūs esat dārga akmeņi. Un ziniet, kas notiekās, kad jūs iznākat šeit, jums kriek noslīpēt viņu šķautni, un jūs kļūstat vērtīgāk. Jo dārga akmeņa vērtība ir no tā, cik šķautni daudzums viņam ir. Tā kā izmantojiet iespēju pieslīpēties. Nav viegli uznākt, jo es negribu raudāt. Tie, kas man pazīst vairāk, zina, kad es vairs tā neraudu, un ka Dievs man ir ļoti jau tā, bet tad, kad uznāk te, tad ir tāda bija viņa priekšā. Jā, tāda bija viņa priekšā, ko viņš ir darījis manā dzīvē. Jā, viņš jau man svētīja pirms es vispār biju ielikt mammas klēpī. Viņš jau man svētīja, un tad, kad es piedzimu mammai un tētim, tad, kad mamma stāstīja, kad es 3 vai 4 mēnešus nēdu, pilnīgi neko nēdu, un tikai kliedzu un raudāju, un Sātans jau tad gribēja iznīcināt, gribēja ģimenē izjaukt, gribēja mieru izjaukt, jo visi radi, kas brauc pie mums ciemos un gribēja visu līdzēt, un visi teica, mēs visi domājam, tu nomirsi. Acis viens spīdēja, acis liels, pati maziņa, vāja, bet Dievs jau tad, vai tas ēdienu, tā lāsīt, tā dev dzīvību, neļauj nomirt. Dievs jau tad bija klāt un visu to redzēja. Jo man mamma brauc pa ielu ar ratiem. Viņa teica, viņai bija tik smagi, ka viņa tos ratus, ka viņa gāja pa klusām ieliņām. Viņa teica, un es no dusmām tā mētāju ratus. Viņa saka, viņa bija nogurusi, jo dienām un naktīm es tikai raudāju. Dienām un naktīm. Jā, un tad, kad pēc 4 mēnešiem apmēram es pirmo reizi ēdu, tad pie mums mājās uznāca raugļos ciemos, un mans tēts bija tas, kas viņas izdzināra.
Viņš aiztaisīja durvis un viņš teica, klusu, klusu, bērns ēd. Un tie cilvēki bija aizvainojušies visu mūžu. Kad viņi bija izdzīti ārā, bet manam tētim un mammai tie bija svētki. Un tā Sātans ir gribējis tik daudz situācijās mani iznīcināt. Jā, un viņam izdevās, kad es varbūt priecājos tikai caur alkoholu. Kad man likās, kad es iedzeršu, tad man būs mierinājums, prieks, un tā tas gāja tālāk. Un to es vēl gribēju teikt, kad vendārzā es tikai raudāju, visās bildēs es tikai raudu. Es sportoju no pirmās klases, spēlēju basketbolu, visur tikai raudu. Aizbraucu uz nometnēm, piezvanu, bija telefons tāds kopīgais, es tikai raudu. Visi smējās par mani, kas tu tāda memmīte, nu, tu tikai raudi. Un tālāk tā tas turpinājās, ka visiem bija ģimenes, bija precēts mans draudzenis, man nekā. Un Sātans gribēja man tā iznīcināt savu alkoholu. Un ko es gribēju dalīties? Svētais gars atgādina, lai tā svētīgi iznāk, kungs, to, ko tu gribi, lai es pasaku. Tad, kad es apricējos, tad man likās, es dzēru, tāpēc, ka man nemīl, tāpēc, ka man negrib, tāpēc, ka man nav ģimenes, man nav vīra. Bet tad, kad man Dievs iedeva vīru, es turpināju dzert tāpat. Tā kā tad jau es sapratu, ka mēs ko alkstam, ka Dievs iedod, kad tas jau nepazūd. Tad, kad es apricējos, tad arī man vīrs daudzreiz pieliecās un teica, lūdzu, nedzer. Cik daudzreiz es esmu uznesta mājās, ko Sātans gribēja iznīcināt. Jā. Es biju 5 gadus depresijā, tādā depresijā, ka... Jā, bet Dievs visu laiku bija līdzās. Viņš visu laiku bija līdzās. Jēzus. Un tagad atskatoties, kā viņš man ir sargājis. Kā viņš mani ir sargājis no tik daudzām situācijām. Slāv Tev, Kungs, tiešām. Un viņš mani atved uz Dievu mājā. Viņš mani ieved ģimenē. Viņš. Un kas ir pats lielākais brīnums, ko es nācu stāstīt, ko es gribēju tieši pateikt par to, kad es pieņēmu Jēzu, kā savu kungu, kā savu glābēju, un kad es noskaitīju grēku nožēlas lūkšanu. Jā, Dievs, esi man grēcinieces žēlīgs. Un tad tas cilvēks, kas par mani lūdza, un teica tā, no šīs dienas alkohols neglāzīte. Es domāju, kā tas var būt? Nu, kā tas var būt, ka es braukšu mājās, ko es negribēšu alkoholu neglāzīt, jo bija vēl tādas situācijas, kad es saviem spēkiem centos nedzert. Es gāju visādas ceļus. Es gāju jogas. Es gāju reiki. Es visur mēģināju sevi, un tad es atceros, ka māsai viens kristietis teica tā, tie visi ir ceļi pazušanai, tie visi ir apkārt ceļi, bet tu redzēsi, tu nonāksi kaut kad pie patiesā, pie īstā ceļa. Jā, un tie vārdi arī skanēja ausīs, un man pat uztaisīja tādu gredzenu, lai es tiktu vaļā no alkohola. Un man likās, ka palīdz. Jā, palīdz. Es aizbraucu uz jubilējām ciemos, nedzēru, izskatījos ļoti labi. Jā, aizgāju kompanijās, nedzēru, es sev tā situ pa krūti. O, Gintiņ, tu var noturēties, bet aizbraucu mājās, kur neviens neredz.
klik, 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 klik. Jo neviens neredz. Jā, tāda bija man dzīve. Sātans man gribēja iznīcināt, bet viņš man darīja brīvu. Un tas ir pats lielākais brīnums. Un ziniet, no tās dienas, kad es nožēlēju grēks, un kad es ielēdu Jēzus savā sirdī, es esmu brīva. Es esmu brīva. Un tiešām, ko Dēls dara brīvu, tas ir patiesi brīvs. Un es tiešām esmu brīva, kā man Anetīte saka, tā ir patiesi brīvība. Ja salīdzinu tos 6 gadus, kad es cīnījos pat savā spēkā nedzert, es cīnījos, bet es esmu brīva. Un tas ir vislielākais brīnums manā dzīvē, ko Dievs darīja uzreiz ienākot viņa ģimenē, Dieva mājās. Slavu un pateicību. Man nebūs jauna liecība, bet jau no rīta es atcerējos kādu no vecajām liecībām, bet es jau tās sēdēju domā, vai tiešām to vajag. Nu, kas tur tāds īpašs? Un kad Gīna uznāk un tā esam piemiņ to par to, kad vēlns gribēs iznīcināt. Tu saproti, šis ir. Jo tā liecība ir par to, par Dievu žēlastību. Un 3, man šeit gadu atpakaļ, jā, varētu būt 3, mēs grāvām, nojaucam ēku, un tādi sarežģītie darbi, tas vienmēr ir bijis mans un Dānila jautājums, un cits tur neielaižam iekšā, bet uz jumta konstrukcijas bija ventilācijas tā kā mēzgals uz tādas metāla konstrukcijas virsū, un tas jānoceļ nost. Es tur augšā piešturpēju, Dānijas lejā traktorā ar strēlu izstiept un atlēž oļās krūvas un celsim un kaut kur ieķerās un paliek tādā pauzā. Un tas nav tā, ka Dānijas redzētu no lejas visu, ko es tur daru, jo tā ir jumta mala. Un viņš var puslīdz nojaust, ko es tur daru. Un es jumta mala bija kādi 8 metri varbūt. Tai planšetē, tā ir tā ēka. Tikai citā izskatā, tur varbūt neizskatās tik augsti. Bet tā bija tā mala. Un es palaužu, lai viņš aiztirtos un pēkšņi mani metrs aiz muguras, varbūt pusmetrs, līdz brīvam kritienam. Un tā konstrukcija nāk man virsū. Un tu saprati, tu nekur nevar aizmukt, jo tu pat neienāk doma aizmukt. Pirmais ir ķeries. Un es ar rokām atspiežos uz viņas, un nākamais es jūtu, ka viņa nāk uz leju un uz manām ciskām. Un es saprotu, tās ir tonnes. Bet taipat mirklī Dievs vadīja Dānielu, viņš bija momentāli stūms trēlu uz āru, kad es jūtu, man pieskarās un jau raujās nost. Tā ir Dieva žēlstība. Kad vēlns grib iznīcināt, tā ir Dieva žēlstība. Un ar to nebija gana. Nākamā diena mēs katru dienu vedām mājās mantas, krāmējām ārā garažā un bus, treilers, busam rokas bremze nestrādāja. Atmugris kustamjās augšā uz tādu rāmu. Ja mūsu treilerī bija tāda metāla kaut kāds rāmas, un mēs viņu ceļam ārā. Vīrieši jau zina tik līdz, ja slikti rokas bremzi,
tiklīdz atvieglojās, svars mašīnas sāk ripot. Mēs izceļam ārā, atvieglojās, un tas bus sāk ripot. Un tā konstrukcija treilerim ir aizmugurē atdura, borts, konstrukcija atdurās pret bortu un nāk man virsū. Man aizmugurē betona siena. Un nāk virsū. Un visu, ko viņi sabojāja, biks ierāva. Es zinu, ka tās ir atkal, tas ir, kad šāds metāla diametrs nāk, tad viņš atdurtos līdz tam betonam. Un tās bija divas dienas, kur parādījās milzīga, milzīga Dieva žēlstība. Tā kā vēlns daudzkārt grib nomaitāt, bet Dievs ir uzticams. Viņš parāda savu žēlstību. Viņš parāda. Un tad es domāju, kā lai es, kuram ir parādīt žēlstību, neparādīt to citiem, kā lai es, kuram ir parādīt žēlstību, nesludināt par to citiem. Par to ir jāsludina, par to ir jāliecina. Ir daudz liecības jums katram, 100 punkti. Nav viņas varbūt jauns, bet kur ir parādīt Dieva žēlstību, kur Dievs ir parādījies varens savā spēkā un savu vārdu apliecinājis. Paldies! Sveiki, draudz! Un tād, ka pamāc neliekās. Mans laika prasīja, teiksim, gribēju to ūdens pagremd. Un tad es Dievam prasīju, nu, dod man dzīvi. Tas bija pagājuši vasara. Un brauc uz Liepāju. Un izsprāgu piegabē ritenes priekšējiem tiltam. Un labi ir, sazvanīja, atved man riteni, atved lielo domkratu, nu, ritīgo, spēcīgo. Un kā parasti jau krāvu ārā nekrāvu, paliek zem tilta, nu, atskrūvē riteni, bet, nu, tas iekšējais ritenes, tas ir pierūsējis. Nu, tu paņem lielo āmuru un zvetē, cik tik var. Un tā sanāca, es nezinu, it kā savu mūžu tā nav gadījies, kad, jo tev visi līmenī, bija tāda lieta, ka vienkārši domkats aizgāja šķībi. Un, ja kāds zina, cik daudz ir viens centimetrs, nu, tas manis ir viens centimetrs, man ir otrā dzīve. Tā kā tā man gadījās, ka es biju šokā. Un tas priekšnieks, kas atvedu, šeit tev paveicās. Es tā skatos. Es zinu. Nu, kaut kā tā. Vakar mums bija... Vakar bija sestdiena. Vakar mēs bijām ielās. Jā, un mums gāja labi. Vai ne? Māris bija priecīgs, viņš atnāca. Viņš jau vienmēr ir priecīgs. Tas, ko viņš citreiz te stāsta, es nezinu, pa ko viņš runā. Nu, tu tie bēdīgie, kur ir viskaut kas. Bet katrā ziņā mēs arī vakar gājām un aicinājām cilvēkus uzreiz dalīties, prasījām viņiem, kādas lietas ir pie miesas, vai ir kādas sāpes, vai vainu, vai slikti guļam, vai tās lietas. Un ziniet, tā ir arī viens no veidiem, viens no tādiem instrumentiem, kā Dievs īstenībā nu, ir arī atklājis vārdā, kad ejiet un dziediniet slimus un tad sludiniet evaņģēliju. Ne tikai sludiniet evaņģēliju un dziediniet slimus un izdziediniet ļaunus garus. Un mēs kādi sākām vienkārši tieši ar to, ka mēs prasījām. Un var teikt, praktiski nu, neviens neaizgāja projām, kurš neuzklausīja. Viens vai divi aizgāja projām, jo mēs sakām, ka mēs gribam tad aizlūkt par to vajadzību. Un tad tā kā nē, tomēr nē. Bet pārsvarā cilvēki apstājas, ieklausas, ļauj aizlūkt. Un mēs atkal redzam, ka notiek nu, dziedināšanas. Un tāpēc, un man viens kā piemērs, es gan gribēju vienu citu stāstīt. Tas bija piekdien, kur bija bērnu sportiņš. Un tur no mazajiem gan šeit turbūt nav no mazās grupas, no kristīgās skoliņas. Un tur bija sports un arī kāda no meitenēm. Viņa sēž un raud, jo viņai sāp galva. Un viņa, par cik tā kristīgā skolīņa, tur vispār nevar būt ne jautājumu, ka mēs drīkstam un mums ir jālūdz, un mēs ejam klāt un lūdzam. Un es gan tajā brīdī viens pats, jo pārējais sportoju, un viņa sēdēja malā, un es aizlūdzu par viņu, un viņa sākumā, viņa saka, ka rusku tā kā jūt vēl. Aizlūdzām otro reizi, un meitene aizskrēja, un nospēlēja visu treniņu, nu, visu sportu piedalījās, viss bija kārtībā, un nekas arī vairs nebija. Tā kā
ir labas lietas. Un es gribu, kaut arī viņi nav, varētu tā teikt, vai domāt, ka viņi nav liela, es vienalga gribu ar viņu pagodināt Dievu. Jo es atkal piedzīvoju, un es ticu, ka mēs katrs to varam piedzīvot, un piedzīvosim, ka mēs uzreiz lūzot redzam izmaiņas. Un tā ir tāda viena lieta, jā, ko es gribēju padalīties. Bet man ļoti, kas man patika, kad taisni, tas gan arī saistīts bija ar ielām, ka tieši tā bija tā vieta, kur Dievs parādīja, cik viņš ļoti mīl cilvēkus. Mums nereti ir viegli mīlēt vienam otru šeit. Nu, mēs jau tā kā iepazīstam, mēs kur vajag izvairamies vai nepaskatamies. Nu, tā vienkārši notiek. Bet tur ejot klāt un skatoties uz tiem cilvēkiem, runājot ar viņiem, bija reize, kad Dievs tā parādīja, kā viņš mīl ikvienu to cilvēku. Un tas ļoti man pašu tā kā pamainīja vēl. Tā kā man ir ļoti liels prieks par to, ka Dievs mani veido un kaut kā ar mani noteikti arī tiek galā. Paldies.